Piedāvā Latvijas Radio. Atbalsta Borisa un Ināras Tetereva fonds. Radioteātris piedāvā projekts Restarts. Latviešu teātra neuzminētās mīklas. Raidījumu ciklu Latviešu teātrim 150 vada režisors Rīgas Latviešu biedrības priekšsēdētājs Guntis Gailītis. Esiet sveicināti, cienījamie radioklausītāji un skatītāji. Latvijas radio teātra cikla Latviešu teātra neuzminētās mīklas 4. Raidījumā, kurā ieskatīsimies Latviešu teātra mākslas pamatos un režijas sākumos. Radio teātra studijā šobrīd ar mani ir teātra zinātnieks akadēmiķis Viktors Hausmanis, Nacionālā teātra režisors Edmunds Freibergs, režisore Laura Groza Ķibere, redaktore Alda Briede un es Guntis Gailītis. Un varbūt šoreiz pievērsīsimies tieši režisoriem, teātra direktoriem, kas viņi tādi bija, ko viņi darīja, kāds bija tas laiks. Jo laiks ir ļoti sens, pirms 149 gadiem, kā mēs jau pagājušā raidījumā runājam, tātad 868. Gads, latviešiem ir atļauja pulcēties biedrībās, 869. Gada oktobrī jau tiek nodibināta Rīgas Latviešu biedrība, bet decembrī jau tiek dibināta teātra komisija, kur tālāk lemj, kā būt, kas būs ar teātra lietām. Vispirms vajadzēja, kas to teātris spēlēs? Aktieri. Nu, tik aktieri, Alnāns aktieri zvejoja, kamēr sazvejoja, nu, tie jau nebija vēl aktieri, bet nu kā tādi, kas... Kā viņš brauc pats pa laukiem un skatījās, vai jā. Kā viņš to darīja? Nē, pa laukiem viņš nebrauc vairāk pa Rīgu, arī pa ballītēm, jā, tad nosasnē, nu, teiksim, smuka mētēni, nu, tā to var uzaicināt. Un tur bija tas trakais gadījums, kā nu, viņš tad aiziet pie tās... Meitenes tēva, jā, un gribētu lūgt, lai viņi nāk. Kumēdiņš, tēvs saka, kā? Kumēdiņš rādīņš, kur jūs manu meitu gribat aizvilināt? Andri panāc šurp, nu, un Alnānam nācās laisties, jā, jo viņš būtu vienkārši pa kaklu dabūjis. Bet kaut kā to turpiņu sameklē. Otrāt, jā. Kurā vietā, nu, skatuvi bija, bet tukša. Tukša skatuvi. Tātad, kas to apģērbs un ar ko viņi spēlēs? Treškārt, tumsā arī nevar redzēt, šitā ļoti labi gaismiņas spīd. Bet nekādu prožektoru nebija, bija svecis un petrolejas lampas. Nu, tās kaut kā kopā savāca. Jā. Saliga rampa, ja došiem, tad ir rampas gaisma. Jo foto uzņem no tā laika īsti nav. Jā. Bet, nu, teatrs varēja sākties. Nu, protams, lugas bija vajadzīgas. Bija vajadzīgs lugas, jo, kad Alnāns sāk, tad bija, varēja sava, uz vienas rokas pirkstiem varēja saskaitīt to, ko nu varēja rādīt. Nu, bet tad... Sāka vākt, sāka organizēt, un teātris sākās. Un bija līgums, bija Rīgas Latviešu biedrībai, tāda komisija noslēdz līgumu ar Alunānu, un viņam ir tātad, viņam ir gadā jāuzver 25 izrādes, ja, un viņš saņem 20% no ieņēmumiem. Mm-hmm. Līgumi nav, cik kurā maksāja, tas nav zināms. Tas viss bija tā uz milzīgi entuziasmu, tādēļ ir labi, kad mēs jau mācījāmies arī teātra vēsturi, ka mēs nesalīdzinām ar šodien, jo tie bija paši sākumi. Faktiski no nulis punkta. Es jau vienu teikumu, redz aktieriem nekādas algas taču nebija, nekādas algas, ja tad sezonas beigās vien tādu izrādu benefīciju uztaisīja un tad no tā kaut ko, bet alga nebija. Tā nāca vēlāk tikai Rodas Ebelinga laikā. Jā, bet tagad, kolēģi, es uzdotu jums jautājumu. Kas jūs prāt, ir tas vilinājums, kas piesaista sabiedrību un cilvēku, kā individu teātra mākslai? Tas ir labs tāds jautājums, un tas man arī nodarbina. Es esmu drusiņi pārsteigts par tādu teātra fenomēnu latviešu nācija. Es par, ka es iedomājos par tiem pirmsākumiem, man vilina viena tāda ideja došana, jo ka es to nerealizēšu.
Bet tomēr, ja, nu, ja papēt, tā mazliet viņa nojaust to stilistiku, jo mēs jau runājam par tiem pirmsākumiem, nu, tā, no tāda viedokļa, nu, šodienas teātras ar visām savām iespējām, tā, nu, tie tā kā tāds bērniņš, tāds kusls vai kā, bet sava stilistika un, kā saka, savas piegājums var noteikti bija. Un ja varētu tādu vienu izrādi iestudēt, kā tas bija pašos sākumos ar tiem naivajiem glaznotiem prospektiem, ar visu to, teiksim, aktie spēles, manieru un ar visu to pārējo, bet par to vilinājumu man šķiet, ka viņš jau ir, nu, kā mēs zinām, ka teātris jau kā tāds ir sācies jau sen, un acīm redzot, tas ir tas tā satikšanās ar brīnumu būtībā. Jo tā skatu, es tā iedomājos, kad latvieši nāca tam pirmajam izrādēm, kur jau bija gaisma, kur jau bija kādi citi kostīmi, tādi sižeti. Piemēram, es nezinu, vai tieši tajā laikā, bet mazliet viņa vēlāk bija, kas man likās pilnīgi ģeniāli, vienā tādā afišā vai reklāmā, ka tāda un tāda izrāde, un šajā izrādē būs redzams arī uguns vēmējs kalns uz skatuves. Nu, tad iedomājies, nu, kā uz tādu izrādi, lai neiet, kad latviešu cilvēks mūžā uguns vēmējs kalnu nav redzējis. Viņš grib to redzēt. Un tādi un citādi brīnumi un tā pasaule, kas pavērās krāsaini, bagāti, interesanti, un arī tiem, kas piedalās tieši tāpat. Es domāju, tas mazliet tas brīnums fascinējums. Laura, kā? Jā, man atkal ar teātru mākslu vairāk patīk domāt tādā kontekstā. Es bieži pat domāju, kas ir tas tieši tā, ka jūs pieminētais fenomens. Un man domāt, ka tas ir tāda kaut kāda sabiedrībā izskausta tāda dabiska vajadzība cilvēkam pētīt otru cilvēku. Un man liekas dīvaini, ka tad, kad cilvēki izrāda vēlēšanos pētīt, teiksim, zvērus, tas ir tā kā labi, vai pētīt tur dabas procesu, tas tā kā visi to atzīst par tādu atzīstamu un tā kā kvalitāti, bet nezinu, kāpēc, ka mēs gribam pētīt citus cilvēkus, es tā kā nepieklēju, kad es aizskatu, vai mazi bērni aizskatās uz citiem cilvēkiem, tad viņus parasti apsauc un saka, ka nevar tik ilgi blenst un skatīties, un tā arī tu iegūst to iespēju tā kā legāli, skatīties, tas ir atļaus, tas patiek veicināts, un tu drīkst to darīt, un tu drīkst izpētīt to cilvēku, jo mēs esam ieradušies šeit uz apusē vienošanos, ir vieni, kas grib būt apētīti, izpētīti gan gan ārējām kvalitātēm nopētīti, gan arī atrādot kaut kādas iekšējās emocionālās svārstības, un mēs drīkstam legāli tā kā to darīt, viņu izpētīt un arī veikt kaut kādas secinājumus, ko dabā mēs nemaz tā tik brīvi nevaram atļauties darīt. Mēs gribu paturpināt, tātad mēs stāstam cilvēkiem, tie, kas esam uz skatu, mēs esam cilvēki, mēs stāstam tie, kas ir zālē, jums par jums. Jā. Tātad mēs tā kā tādā spogulī redzam sevi teātrī, varētu būt? Jā. Tātad, kas ir piedod, man liekas, ka vēl ir tāda lieta, ka tie brīnišķīgi motīvi un ārkārtīgi interesanti, ko tu, Laura, saka, bet man šķiet, ka vēl arī klāt pie tām pirmajām izrādēm, ja mēs runājam par tiem pirmsākumiem, ja, viņi jau, ko tu viņi tur dabūja? Viņi dabūja tādas ar zobeniem apbruņotas un diezgan patētiski runājuši, un tur bija vai kāda tāda melodrāma ar lielām ciešanām un kāda līķa arī pa starpu vai kāda traģēdija vai kāda drāma, bet viņi dabūja tādas emocijas. Jā. Tādas, ka viņi, nu, es tā iedomājos, ka viņi nāca uz to teātri, visi jau bija gatavi kaut ko tādu pavarās prieši, kas tu deg svecis, petrolejas lampas, un tur nāk ārā tādi sagrimējušies, ja? Es domāju, tur bija mazāk tā cilvēka pēdniecība, tas pirms sākumos bija diezvevi, bet tur bija tas, ka viņš, es tā iedomājos, ka jā, kad mute vaļā un tur nāk ar zobenu tāds monologs un tad kādam nocert galva vai tu uguns vēmējs kalns vai kaut kas. Un tas viss ir tik aizraujoši un ka viņi noteikti nāca visu laukā pārunāja vēl visu to lietu. Un tie pārspīlētie grimi, ko mēs zinām arī no tām pirmajām fotogrāfijām, kas tā droši vien uzrunāja, no tā viedokļa, ka viņi ieraudzīja tādu pasauli, kas raisīja zināmas emocijas. No tad hiperbolde, hiperbolizēta to cilvēku kaut kādā tādā. Jā, es viņi tā drusk gribu iejauties tevi taisnību. Jūs ļoti mūsdienīgi, tā tas ir, 100% piekrītu. Bet zini, tā, es atceros 30. Gadu beigas, kad skatījos pirmo izrādi, un tas bija kā brīnums, jo parādās pēkšņi cita dzīve. Man bija stāstīts pasakas vakarā, jā. Un pēkšņi tas viss atdzīvojas. Tas bija viena no izrādēm, bija kas ir tāda, kas dziedā, jā. Bet tā bija ieiet citā pasaulē, ko ikdienam mēs nepazinām, jā. Jo vēlāk, protams, viss daudz nopietnāk un sarežģītāk. Nē, mūsu tikšanās, tas galvenais impuls, redzēt šī foto no tiem laikiem, kuri Rīgas Latviešu biedrības nams, tātad Rīgas Latviešu teātrs, un rakstīts visu Rīgas Latviešu teātra direktori. Adolfs Alodāns,
Rode, Ebelings, Pēters Ozoliņš, Duburs. Es nesaprotu, kāpēc man nav Jēkabs Duburs, bet ir Duburs. Rode, Ebelings, viņam vārds bija Hermans, man liek šodien Hermani vārdien, vai nav pat. Jā, un te ir Adolfs Alunāns. Tātad Adolfs Alunāns kā latviešu teātra, nu pats sākums. Bet Adolfs Alunāns, tagad viņš ir teātra direktors, viņš iejūtās, notiek izrādes, viņš, protams, savas izrādes, tas būtu loģiski, viņš savas izrādes, jā, tur vēl cita autora izrādes, ir ilūgu konkursi notiek, bet tad ir pienāk 1885. Gads. Es nezinu kādēļ, bet runas vīru lēmums, tātad vadība nolēma samazināt Adolfam Alunānam algu. Par ko tā? Kāpēc? To arī nevar pateikt. Nu, samazināt. Nolēma noteikti, ka pa daudz. Ka pa daudz. Pa daudz, jā, jo naudz vienmēr ir vajag. Jā, pelnīs. Es papētīju statistiku. Viņš tur ir tā, ka sākumā nevis 25 izrādes, tur ir mazāk izrādes. Tad vienu gadu ir 25, pēc tam ir 23. Es domāju, ka varbūt viņš bija iejuties, un laiks jau ir pagājis, tas ir no 1875. Gads, ka viņš ir iejuties, un kaut kā varbūt tā virsvadība vēro, kā tas notiek, un viņš tāds kā karalis faktiski, viņš ir teātra vadītājs, ja? Un gan kā dramaturgs, gan kā aktieris. Ambiciozs. Bija. Jā, un tad ir interesants lēmums, ka tie runas vīri nolēmja, viņš nepiekrīt, bet viņi, pasaka, būs tā. Un Alunāns, tātad atlūgums, un apvainojas, viņš apvainojas un aiziet. Nākošais, ko darīt tagad teātrim? No tie konflikts, faktiski tas ir tāds liels konflikts ar vadību. Bet tajā laikā tātad ienāk viens... Rīgā viena liela vācu personība, aktieris Hermanis Rode Ebelings, par ko mēs arī, tad, kad mēs mācījāmies vēsturi, mūsu laikā, un tajā mēs tā kā vīpstinājām, kas viņš tāds bija, bet tas ir noslēpums, kas viņš bija. Tātad viņš Berlīnē dzimis. Berlīnē dzimis, teātris spēlējis Austrijā, teātris Šveicē drusku spēlējis, un tāds atnāk uz Rīgu. Uz Rīgu. No 1884. Gada Rīgas Vācu teātrī darbojās. Opera. Nu, noskatās viņu. Nu? Nē, tur ir interesanta lieta. Jā, lūdzu. Noskatās viņu un uzaicina uz Rīgas Latviešu teātri par direktoru. Jā, bet tur kaut kas ir viens liels zemteksts, kāpēc viņam vajadzēja. Tas zemteksts bija visai jocīgs, jo viņš bija tāds drusku brīvdomātājs, drusku tikai, protams, un viņš par vienu no saviem kolēģiem, jā, uzrakstījis negatīvu recenziju, diezgan nozākājis, tā bija nodrukāta, bet tas toreiz skaitījās pārkāpums, ētisks pārkāpums, grēka darbs, un uz 8 gadiem, Rode Ebelings no Vācu teātra tika atbrīvots. No Vācu teātra ārodbiedrība. Ārodbiedrība. Un tā viņa 8 gadus izslēdz. Tomēr bija baigi. Bet tikai Vācu teātris. Uz Latviešu teātri tas neatiecās. Nu, ko Rode Ebelings vai dara? Viņš nāk, protams, uz Rīgas Latviešu teātri. Un tātad to Latviešu teātri... Un tas no kas? Alunāns aiziet? Būtībā viņam liktenīgi loma tādā ziņā. Jo projām, es atceros savā laikā Kroderu, kurš teica, nu tas Rodes Ebelinga lāsas par Latviešu teātri, kādā ziņā. Ka viņš, būtībā no vienas puses bija ļoti labi, bet tomēr ienāca Eiropa, vai viņš šādi savu Eiropas pieredzi un citu kaut kādu skatu un tā un tā. Tā ir pašā laikā droši vien, ka viņam bija jāstops tieši to pašu problēmu, kā nodošanāt publiku, tātad jāiestudē ir tāda skatu lūgas, muzikālas lūgas vai kaut kādas tādas. Tā varbūt visu latviešu teātris būtu pagriezies mazliet savādāk, ja Alunāns būtu turpinājis, jo Rodi Ebelings tomēr ienesam
labi vai slikti, bet savu sistēmu, ieskaitot to aktieru darbu, ja, kuru mēs uzskatām par savā ziņā, vismaz tāds viedoklis arī ir, es neesmu tik profesionāls, lai to tā komentētu, bet tāds viedoklis ir, ka viņš pavirzi uz to vācu teātra manieri un tas, ko mēs it kā šodien sakam, uz tādu falšumu bišķītiņu, ja, tāds vai Dieviņa Rodas Ebelinga iespaids uz latviešu teātra, ir tāds, ka viņš ienesa tādu mazlietiņu, nevisai varbūt labā nozīmē, jā, tādu teatrālismu, sliktā nozīmē, ne labā, bet jā. Jā, bet tāds viedoklis ir, nevar nepēc. Mēs runājām. Redz, kāds viņš vispār bijis tāds neliels vīriņš ar kupliem matiem, ļoti placim kamiešiem, jā, ļoti īsu kaklu. Un likās, ka galva viņam tā kā plecos ieaugusi. Viņš faktiski bija vēl mazāks nekā izskatījās, bet viņš mīlēja valkāt kurpes ar paaugstiem papēžiem. Un tas, ko tu teici, 100% tas tiešām bija, jo viņš, un kas bija pozitīvais un reizē grēks, viņš stingri rādīja priekšā, vēlāk mēs varam runāt par to, kas tie tādi priekšā rādītāji mums vēl bija, bet tas bija Rode Ebelings, jā, jo Pēc tam Zeltmats kaut ko rakstījis, ka viņam bija galvenais laba izdarīšana, jā, ne teksts, ne bet kā tu to izdari. Un Augusts Deglavs vienā vietā ir rakstījis tā, pie katras nepareizas kustības vai neīstas žestas, tas uzsauca skaļi, halt, Herstīnus, was machen Sie da? Tad uzšāvās kājās, nostājās aktieru vietā un iztēlojās viņam lomu priekšā. So müssen Sie machen. Jā. Okay. Nu, bet arī viņš vāciet, tad latviešu bauri, kas no teātra neko nejēdz, viņš viņam parāda, kā spēlē Eiropā, kā Vācijā spēlē. Tieši tā, nu, vajadzēja atdarināt. Un te bija tas labais ar slikto, nu, bet parādīja. Bet, nu, nācās atdarināt, nu, tieši tā, tieši tā, kā bet viņš reka. Tas lielākais fenomens bija, ka viņš visā savā darbības laikā Rīgas latviešu teātri neiemācījās latviešu valodu. Un viņam to pārmeta, viņš nemācēja runāt, viņam bija asistenti, man liekas, Rozentāls Krūmiņš viņam asistēja, un vēl viņam bija asistenti, bet viņš absolūti nemācēja, un es tā domāju, vai šodien ar tādi ir, man ir tāda sarziņa, kas režisē, un varbūt tā ir tomēr teātris ir internacionāla māksla, jā. Un tas ir tā, jau daudz vāciski runāja, nu, ļoti jā, daudz jā, tas arī, jā, latviešu, tas arī, jā, tas arī, bija pat tā, ka, vai tā ir taisnība vai ne, bet pat 30. Gados vēl kulisēs Nacionālajā teātrī, tā man stāstīja vecajā teātrī, ja runājuši vāciski. Viņi gāja skatos un spēlēja latviski, bet tad, kad sēdēja te aktieru foajē un gaidīja uzgājienu, viņi savā starpā konversēja vāciski vēl, pat vēl tā, tajos gados. Ja maz repliki, jā, protams, atcerēsimies, kas tas bija pa laiku. Mēs bijām Krievijas impērija, bija Vidzemes guberņa un Kurzemes guberņa un Cars valdī, un tajā laikā bija Cars Aleksandrs trešais, vai nebija tas laiks, bija tāds diezgan jūtīgs, jā, viņš bija tāds nervos, jā, it kā demokrāti ienāca, biedrības varēja dibināt, it kā var, it pavērās tāds, nu, nedaudz tāda sprauga arī latviešiem, latvieši to izmantoja un ļoti lielā mērā, un teātrs bija, man liekas, tā galvenais, tas rupors, kur varēja to latviskumu kaut kādā veidā apliecināt, bet tas vāciet sakal priekšā ir, jā. Ar savu repertu. Ar savu repertu, jā, jā. Ja mēs iesam to priekšā rādīšanu, mēs vienā no mūsu raidījumiem par to jau runājam, bet kā tas ir, nu, vai tagad vēl kāds režisors izmanto priekšā rādīšanu? Tu teici, kādreiz jaunu šans tur rādus priekšā. Man patiesībā pa godi jāsaka, ka es ašat rādu priekšā. Jā, tātad tas nav tikai sliktais. Bet tā lieta ir tāda, ar jaunu šanu bija tā, viņš rādīja dievīgi, jo viņš tiešām bija ģeniāls akties, tas absolūti. Un viņš tik precīzi rādīja priekšā, un tad bija jautājums, ko akties paņem. Vai viņš paņem to formu, viņš skatās atdarināt? Jeb arī viņš, jo jaunušānam jau bija kas, viņš, kad viņš veidoja lomu kopā ar aktieriem,
tad viņš, tas pamats jau bija domāšanas veidu. Lomu, sākot ar visiem tiem brīnišķīgiem raksturiem, teiksim, tu pašpūti, pašdiegi, viss tā, tās jau viņa ģeniālās idejas. Bet viņš mēģina rādīt priekšā, neviens tik labi izdarīt, kā viņš to darīja, nevarēja sēdēt mēģinājumos jaunībā pie viņa skatījos. Neviens no aktiem gandrīz nu, ar retiem izņēmumiem. Bet pareizi bija darīt tie aktieri, kur mēģināja saprast to būtību, ko viņš grib caur to priekšā rādīšanu. Ja? Un nevis tikai paķert to formu, viņš to tādu intonāciju vai tu roku pacēli vai kaut ko tādu. Bet te man šeit rodam Ebelingam bija dresūra. Dresūra, jā, tieši skatieties, tā. Skatieties, kā es to daru, un tieši darīt tā, perfekti, tad būs labi. Tieši tā. Bija dresūra. Jā. Bet viņam pat, varat iedomāties, viņš jau bija aktieris, protams, režijas arī veidoja Vācijā un Austrijā un tur, kur, jā, bet viņš gribēja arī spēlēt, un, protams, kā tev teātris un tev jāspēlē, jā, un tad viena lūga esot bijuši tāda, kur esot bijis tikai divi vārdi, jā? Un nē, nu to viņš iemācījās, bet vēl vien. Bet vēl vien, bet saprot, Venecijas tirgotājā viņam iedeva Šeiloku, un viņš tur bija samācījies tekstu, bet redz, tur varēja, nu tā kā izloksnē, nu kā lai saka, jā, tieši tā, un piedevām recenzijā raksta brīnišķis vārdus. Aktieris sasniedza augstāko punkti briesmīgajos skatos, kur tas trin dunci pie zābaku zoles un gāžās virsū Antonijam. Šaušalīgs bija tiešām šis skats, un Rode Ebelinga kungs zin mums to ar visām niansēm priekšā nest. Klausies, Laura, tev nekārojies, piemēram, uztaisīt pēc šitāda apraksta izrāde šaušalīgu skatu, kur trin to zlobinu un tad metos virsū. Tā tēli, tad tur viņš uzbur to tēlu tik spēcīgi, tā kritikas atsaujas, kad vienkārši tiešām viņš jau iemieso tādu kvalitāti. Jo redz, savā laikā uz Latviešu teātra simtgadi Pēters Pētersons izdarīja līdzīgi lietu, un tā bija pilnīgi ģeniāli. Jā. Viņš paņēma vienotam tās mazās lūdziņas pirmās par baku potēšanu un kaut ko tādu, un viņam tiešām izdevās kopā ar aktieriem atrast to stilistiku, kādā varēja būt, ka spēlē to. Tur bija Emīlija Bērziņa, tur bija vēl un vēl, beigās bija Seši maz bundznieki, tur bija Lilita Bērziņa, viss kaut kas. Un viņš, Petersonam jau tā stila izjūta bija brīnišķīga, un viņš tiešām, kad tu skaties to izrādi, jūs jau atcerieties, Hausmaņa kungs noteikti. Jā. Kad bija tā sajūta, kad tu patiešām iztēju gadsimtu atpakaļ, skaties, kā spēlē to izrādi, kur baidē, ja nepotēsties pēc bakām, tad būs tik briesmīgi, ka tu... Bet interesanti ir, ka Rode Ebelings ienākot Rīgas Latviešu teātri, ienes vēl kaut ko jaunu. Radio ierakstu fonotekā ieraksts dzīvība priekš cara. Mihaila Glinkas opera, bet viņa ir transformēta kā lūga ar mūziku. Klausamies. Interesants fakts, Rode Ebelings ievada Rīgas Latviešu teātrī Eiropas operu un operešu klasiku, un tā nav vienīga opera, tur vēl ir vairākas, bet kā jūs domājat, vai opera un operete ir teātrs, vai tas ir kaut kas cits, kā? Nu, Laura, piemēram, kā? Man domāt, ka tas ir tomēr, jo dramaturģija jau pastāv arī operā un operetē, līdz ar to tie pirmsākumi ir tīri ļoti līdzīgi, protams, dramatiskā teātra.
dramatiskā teātra principiem, bet tad ir atšķirība to, ka šajā gadījumā ir muzikālā struktūra, kas, protams, to padara daudz dzelžaināku un daudz ierobežotāku, bet pirmsākums ir tieši tas pats, un arī strādājot operas žanrā, man arī bijusi pieredze, ka tās zināšanas, ko man ir devis dramatiskais teātris, un, teiksim, tā pieredze dramatiskā teātra man viennozīmīgi palīdz un atvieglo, un tās rokas ir daudz brīvākas, un tad muzikālā struktūra tad tev vēl īstenībā vēl atvieglo kaut kādā ziņā darbu, jo viņi tev iedod vēl dzelžēnu to schēmu, kas atkal... Edmund, kā tu domā? Es domāju, viņi tagad ķērās pie operām, pie operatēm un tā, bet jautājums ir, nu tas ir prasa, labi, dramatiski izrāda uztaisīt vēl tā, nu pārmet krustu, nu kādi tie aktieri ir dievdoti, Ro Debelings parāda priekšā kā vaigu, nu beigās sadresē un tie ir labi, publiknāk. Bet lai būtu opera, tātad tur jābūt ir muziķiem, tad kakafonija nevar būt, vai ne? Tur jābūt ir nopietnam pavadījumam, tur jābūt laba, cik labām balsīm, muzikalitātēm un tā tālāk. Es vienkārši domāju par to, kas tad bija tie izpildītāji, kas tad tās lomas dziedāja un pietiekam pārliecinoši, lai nebūtu, kas ar kauns skatīties. Aktieri mācījās, bija Rīgas Latviešu teātrim, bija arī kores un orķestrs lielāks, bija, mazāks. Aha. Pēc tam jāņem vērā, nu īstenībā jau tās nebija operas, jo tās bija, pamatā bija drāma, kurā bija ārijas. Vietām iedziedājās. Nu jā, un dziedāja arī... Dats Akmentiņi tikko bija ienākus teātrī, viņi vaņu dziedāja. Jā, nu, tie aktieri, kas varēja... Kam bija labāks balss. Kam bija labāks balss, jā. Jo tādā īstā nozīmē, nu vēl nebija. Pilno, bet tā tendence nebija. Bija, ka viņš vismaz gribēja to. Es jau publikai patīk muzikāls izrādes. Tieši tā. Tāpēc arī viņi domā... Pēc tam, es te, Guntiņ, druski iejaucos. Jā. Tikai ar vienu citu. Redzi, bija tāds vienkāršāks arī. Bija tā saucamās kalniešu lugas. Jā, darbi jā, notiek ausies... Tirols kalnos. Tirols kalnos, jā. Un tur iemācījās latviešu aktieris jodelēt. Līdz tam jau nemācēja, jā. Iemācījās austriešu dēs, kalniešu dēs, tādas šupratlesu. Viena no tādām bija Ganhover un Neert svētbilžu griezējs ar dziedāšanu un jodelēšanu. Dziedāšana bija, jodelēšana bija. Ļoti smuku pantu Rainis ir uzrakstījis. Nāciet, bērni, skatīties, kādi ērmi skatuvē. Prūsi slēce šupratliņu spožā Alpu sārtumā. Redzi, nu, ienāca... Jā, piedošana, jo nu, viņa reklamē, man liekas, tieši par to izrādu, vai vēl par kādu bija, par tam tirulies lugam, ka reklamē, ka dabūs redzēt ne tikai uguns vēmē kalni, kas bija jā, citā, bet ka dabūs redzēt saulietu jā. Un saulēktu un visādas tādas brīnišķīgas lietas. Pareiz. Nu, bet arī interesanti, tātad Ebelings pārņem no Alunāna, tātad trupa ir, repertuārs ir, bet ir interesants fakts, ka Alunāns ir tik cemīgs, un viņš aizliedz jā. Visas savas lūgas uzvest Ebelinga laikā. Un viņš faktiski publiskā telpā visu laiku oponē un seko, un kur varētu viņam tagad pārmest to un to, un valodas jautājums, protams, un vēl un vēl. Līdz kā uz brīdi arī tas teātris apstājās, jo nav vairs ko izrādīt, tas repertuārs jākomplektē no jauna. Praktiski ne Alunā laikā, jo cits lūgas arī bija tās varēja. Tā kā praktiski tā pārīja tāda mierīga. Viņa lūgas vairs nespēlē. Tā traģēdija, ka Latvijas oriģināla dramaturģija, kas vienmēr bija sāpīgais, jau tagad jau var jā, labi, vai ne, joprojām, kur ir Latvijas oriģināla, un tad tur nebija, tad viņi spēlēja to, ko Ro Debelings. Viens jo, viena jocīga lieta, tev 100% taisnība ir, bet ka tomēr tas, es atvainos par izteicienu vācietis, tomēr iestudē Blaumaņa zagļus un jauno kāru. Jā, tas ir tomēr, tomēr viņa laikā, nu viņš, kā tas... Vajag arī to, jā. Vai nav kāda atsauksme par to? Atsauksmes man Alda. Nav, bet man Guntis ir vecajā drukā uzticēdamies, ka es vēl protu lasīt veco druku. Dažas sludinājums uzticējis ar tiem iepazīstināt arī mūsu klausītājs un skatītājs. Un, piemēram, viens ir šāds Rodes Ebelinga sludinājums. Caur šo padavīgi ziņoju, ka savu dramatiku, retoriku, respektīvi priekšnesumu stundas vakarā domāju noturēt un iespējams lielākam skatuves
aspirantu skaitam piedaloties, aspirantu, ja, nezinu, kāpēc, bet iespēju vēlāki kopu spēli izmēģināt uz kādas skatuves. Pat tiem, kuriem valoda drusku šļupst vai pat raustās, manas mācības apmeklējums būtu īsti derīgs, tāpēc jo vairāk, ka īpaši šādā ziņā man daži ļoti laimīgi panākumi. Tātad viņš apmāca. Viņš apmāca un aicina. Studija. Un šādi sludinājumi, ko tu man arī iedevi, ir vairāk kārtē. Ja? Tas bija, piemēram, jā. No 1887. Gada. Un te ir atkārtojums, gandrīz tas pats 1888. Gadā. Dāmām un kungiem, kas vēlētos nākošā sezonā piedalīties mūsu teātrim, kā aktieri vai kā dziedātāji, jāpietiec vēlākais līdz 1. aprīlim patīgi pie direktora Rode Ebelinkunga, Latviešu biedrības namā. Nu, tas bija noteikti ļoti svarīgi, jo nu, cik es orientējos, kā saka, tajā laikā dzīvojis neesmu, bet ka tāda cik necik profesionāla skola jau latviešiem nebija. Nebija. Tāda metodiska, vai ne? Nebija. Un Rode Ebelings pretendēja uz to, ka viņš zina, kā paņēmienus, kā mācīt un kā sagatavot, gan skatūs runu, gan tēlojumu, gan visu to, cik tas nāca pa labi, cik ne, cits jautājums. Bet katrā ziņā, tad viņš no tās Eiropas, to, kas atcīmredzot tajā brīdē Eiropā bija, ko jau varēja uzskatīt pa zinām metodiku, apmācību metodiku, tad viņš ienesa droši vien arī šeit. Tā tas ir, jo redz kā to pozitīvo min, tā bija, nu, viņa vāciskais gars, ja, un viņš prasīja ārkārtīgi lielu precizitāti, lai viss jā. Būtu, lai uz skatos būtu tā glāze, tur noteikti jābūt. Mums ir Laura ar patīkai precīzi. Ja tā glāze ir tur, tā viņa nevar švangāt. Nu jā, bet Rode Ebelings tiešām ar to ienāca, ka to vācisko precizitāti, lai tā ir, varbūt ir kā sīkums, bet to viņš arī nezinu. Runājot par repertuāri, tātad Rīgas Latviešu biedrība teātra komisija regulāri rīko konkursu orģināli dramaturģijai, un, protams, komisijas uzdevums ir pārvaldīt, teātra komisijas uzdevums pārvaldīt Rīgas Latviešu teātri, otrais sastādīt tā repertuāru, trešais nodrošināt to ar derīgām lugām, un tur bija nolikumi, un tur bija ļoti stringra tāda žūrija, un tā darbs tika veikts pie orģināla repertuāra. Tāpat kā tagad. Tagad arī konkurss Dailē bija orģināla dramaturģijas, mums arī bija. To mēs visi no Latviešu biedrības teātra. Jā, tas ir prieks dzirdēt. Jā, bet tur ir interesanti, ka Rodes Ebelinga laikā, tātad, kas dotēja šo teātru, tātad Rīgas, un man nepatika, ka kaut kur arī tādos rakstos parādās, ka šis Rīgas Latviešu teātrs bijis pie Rīgas Latviešu biedrības. Nē, viņš bija Rīgas Latviešu biedrības struktūra. Viņš bija kā dzīves organisms Rīgas Latviešu biedrībā. Un tā kā tā administrēšana un menedžēšana un finansēšana, protams, bija uz biedrības pleciem. Bet Rodes Ebelinga laikā, profesori, jūs gribēt? Rodes Ebelinga laikā aktieriem sāka maksāt algas. Tas bija 1887. Gadā. Rīgas dome. Piešķīja ir 5000 rubļu. Jā. Tur es baigā naudas skaitās. Man Rode Ebelings sāk patikt. Ne, viņš vai... Nedzot aktieru par savu darbu. Viņš vai... Citā, nu, kas aktieriem par darbu? Nu, uziet, tad viņš pagrozās un... Nu, jā, bet... Aktieri bija... Dabu un tur es, jā, Daci Akmentiņš sāk spēlēt, Julija Skaidrītis sāk spēlēt. Prieks. Vesel kaut varētu nosaukt. Latvijas Radio Fonotekā. Par trūmnieci te pie viņa, tad kad sāk spēlēt. Jā, jo viņš tu svātāk pie Alnā, bet tad viņu... Jā, Radio Fonotekā ir Šekspīra sapnis vasaras naktī, joku luga ar dziedāšanu un dejām. Titānī, kā tu gan uzdrošinies zoboties par manu draudzību ar Hipolītu, ja zini, ka ir tavu mīlestību uz Tēzeju, es sen jau pazīstu? Vai tikai tavas vainas dēļ viņš nepiekrāpa skaisto Egleju? Un Ariadniaku? Un Antiopi? Viss ir tavas greizsirdīgās iedomas.
Un tā vienmēr, no pat jaukā ziedu laika, izjaut mums ar ķildām visus priekus. Vēš tādēļ it kā atriedamies smēles no jūras dzelmēm tikai ļaunos tvaikus. Tie izplūduši nu pār visu zemi. No tiem pat niekas trauc tik uzpūtīgs, ka neklaus vairs krastiem, bet to splēš un ārda. Velk tādēļ vērsi sarklu tagad velti un velti arāja savu sviedruslē, jo labība pirms izplaukusi pūst. Tātad repertoārs Ebelinga laikā, oriģināla repertoārs, visas kalniešu lūgas, operas, operētes, bet ienāk arī lielā klasika. Nu, ienāca Šekspīrs. Šekspīrs ienāk, jā. Jā. Jo ienāca Venecijas tirgotājs, ienāca Sapnis vasaras naktī. Jā. Un par to viņam arī jāsaka paldies. Cep, protams. Jā, bet tagad 8 gadi ir pagājuši, tas soda termiņš iet uz beigām. No tās vācu ārodbiedrības. Pateic cepuru un aiziet. Nav ko ar tiem latviešiem ņemties. Jā. Viņš ir vācietis un katrā ziņā pie savējiem. Dziļāk ūdeņi un tev viņam provinces noteikti bija nožēlēm. Jā, nu, protams. Jā, un viņa atvadu benefits ir Šekspīra Richard. Ričards trešais dzīvē un nāvē, tā ir viņa atvada izrāde, un Ebelings ļoti strikti aiziet un aizbrauc uz Vāciju un strādā teātros. Viņš pats spēlē Ričardu arī tajā izrādē, jā. Pats spēlē. Nu jā, man gribējās zināt, es domāju, jā, kas varēja spēlēt, nu tad viņš pats ir spēlējis. Tā teātrim atkal problēma, kur dabūt režisoru, un tā, kur katru neņēm tā komisija skatīja un vētīja, kas bet varētu būt. Bet Alunāna apakaļ ne, ja tas negribēja. Jo Alunāns presē rakstīja par Ebelingu ļoti asi un jā. Nu jā, nu jā, sabojā attiecības. Jā. Tas tiešām žēl, bet tas nenotika. Un pie, nu jā, mēs jau runājam, kad režisori faktiski bija aktieri, viņam ir prakse, un tad ir iespēja, un varbūt laba doma un liktenis, kas viņi ieceļ režisora amatā. Un nākošais režisors mums ir Pēters Ozoliņš. Ar interesantu biogrāfiju, jauneklis, ienāk latviešu teātri, man liekas, 21 gadu vecumā, spēlē izrādēs un pie Rodas Ebelings, arī Ebelinga, un tad viņš pazūd kaut kur, viņš taču aizbrauc mācīties. Vēlreiz aizbrauc mācīties, pie tam Drēzdenes konservatorijā bijis arī kaut kādā dramatiskā nodaļa. Nu, dramatiskā, dramaturģija, nu, ne dramaturģija, dramatiskā aktieža nodaļa. Jā. Aizbrauc tur pamācīties, un tomēr kaut kas drusku no, maz drusiņ vismaz no Eiropas skolas bija viņam. Un tātad 893. gadā, 24. maijā, ar teātra komisijas lēmumu, viņš tiek iecelts par teātra direktoru un režisoru. Nu, kas notiek tur? Es domāju, ka tur notiek, nu, viens jauneklis tiek tagad pie darba. Bet kas vēl vajadzīgs? Lai izrādi, nu, iestudēt var visādi, bet tums taču. Elektrība vajadzīga. Un 97. gadā ieved prožektu. Un vai tie bija prožektori, bet katrā ziņā elektrisko apgaismošanu. Nu jā, nu kā savu veidu, kaut kādas savu veidu prožektori katrā ziņā tas bija. Jā. Un izrāžu skaits ar palielinās. Jā. Jo sezonas laikā jau 84 izrādes, un tas jau diezgan zolīdi. Bet ar to iekārtojumu gan visai švak iet. Iestudē Vaideloti. Nu nav ko likt. To pašu dīvaniņu, kas vēlāk izmantoja citās lūgās, ja sadzīves, ja, nu uzliek to pašu dīvaniņu un spēlē Vaidelot, nu. Tā kā tā trūcība uz skatus, nu, bija joprojām. Jā, Pēters Ozoliņš, es tikai gribu papildināt, tas bija 1897. gadā, uzved Štrausa Čigāna barons opereti, un šeit ir teātris pirmo reizi izgaismots ar elektrību. Mums grūti stādīties priekšā, un tie uzreiz jauni, vai tas ir brīnums, vai ne, un ar ko režisors vispār tajā laikā varēja rēķināties, kas bija tie skatuves palīgi elementi toreiz, un šodien teātrī, vai mums arī nav, Laura, kā tas kā jūs ja mums iestudējumus? Bez gaismām jāiestudējumus. Jā, tas ir diezgan sarīt. Jā.
Nu jā, es domāju, ka tas ir tāds absolūts izaicinājums un fenomens, un acīm redzot, tad viss uzsvers tiek liks tiešām uz vārda mākslu prioritāri tajā laikā, un tiek dots uz kaut kādu iztēli, ko rosina tieši šī vārda māksla, un aktieri kaut kāds pārdziems iepratim kaut kādiem šova elementiem, ar ko bieži vien šobrīd arī, mēs bieži vien arī grēkojam, un tad tās kaut kādas neizdarības varbūt tajā aktieriskajā laukā tiek tad aizkrāsots, jā, tiek aizkrāsots, un tā ir kaut kādā ziņā no vienas puses šīs privilēģijas, kas šobrīd, protams, nereti nenāk par labu, varbūt tam arī tam pamatmateriālam, jā, tā ir tāda kaut kāda, zinām, veida arī, protams, ja tu nevajag arī to apsūdzēt un var no tām lietām, protams, arī kāreiz dabūt papildus kaut kādu kvalitāti, bet nereti arī, man liekas, režisori mūsdienās dažreiz arī bišķiņi grēko ar tām lietām, jā, jā. Es atvēlēju, man tur no citas operas būs jautājums. Edmund, cik apmēram štata aktieri tagad nacionālā ir? Nu, apmēram. Nu, vai apsēžņot vajadzētu vai, kaut kas, jā, starp 50 un 60, man šķiet. Kā 50, jā. 50 vai 60. Redzi, viņiem bija 13 aktieri un 8 aktrises. Tas bija viss. Nu, bet Kausmaņa kungs, 30. Gados Nacionālajā teātrī arī bija maz aktieri. Nu jā, nu jā, nē, tā trupa pat kā tāda. Es atvēlēju, tāpēc jā, vienkārši pavaicāju, jā, nu toreiz arī bija, nu, nu ar to vajadzēja iztikt. Bet viņiem bija kori, saka, jā, došiņ, kori, ka vajadzēja lielajām skatu, tad salika kori. Un deju grupa, man liekas, Alda, vai jums ir tāda fotogrāfija, kur tās 8 meitenes, tātad tas ir tāda stabila, tā konstanta tā deju grupa bija tāda 8 tiešām es lasu 8 un tur viņš Rīgas latviešu teātra dejotājs tātad kur tās dejotājas, protams, izmanto. Es liecinu tiešām par tādu jau uzreiz tādu inscenēšanas aktīvas pret iestudējumu, nevis tādas mazas kompānijas. Jā, bet par tā varbūt nav īsti inscenēšana, bet es tomēr jums arī gribētu jautāt, kāds tad šodien rīkoties? Redz, toreiz stingrs amplua princips. Pēteris Ozoliņš, mīlētāji raksturlomas, Aleksandrs Freimanis, varoņi mīlētāji, Roberts Jansons, varoņi tēvi raksturlomas, Frederiks Fridolīns intriganti, Julijas Skaidrīte, varones mīlētājas, Dats Akmentiņa, pirmās mīlētājas, dziedāšanas partijas, Berta Rūmniece, mātes. Jau tajā laikā, cik tu viņiem bija gadījis? Nē, es domāju, ka Berta Rūmniece mātes. Jā, viņiem tā bija. Lizēt iesmiņa, Zubretes dziedāšanas partijas, nu, stingrs amplā. Grupēji, ja? Ko viņš vēl kāds viņam plāk? Ko darīs no toreiz? Jā, būtu. Bet vai tas... Tas ierobežo, protams, kaut kādā ziņā un arī kaut kādā ziņā tev, nu, tā kā nedod iespēju, nu, kaut nu, jā, kā eksperimentēt. Nu, bet no toreiz... Nu, vienkārši bija kārtība, bija skaidrs, jā, kas ir kas, un tur nebija kaut kāds improvizācijas. Jā, nebija pretenzijas. Es gribu spēlēt Džuljetu. Nē, tu esi intriganta. Tu neesi mums uz tam, tos Tomas ir Dats Akmentiņš vai kaut kas. Jā, jā. Un viņai muciet. Jā, bija argumenti, šodien, jā. Jā, ar tiem amplua, protams, ka tas ir amizanti un tā un tā. Bet ir viena tāda lieta, kad mazliet jau... dabīgā veidā arī šodien trupā. Atlas. Nu, mēs zinām, teiksim, mūsu brīnišķīgos komis, labi, teiksim, tā, nu, ir jau, protams, un arī bija tāda aktie, lai nebūtu jārunā par pašreiziem aktiem, teiksim, par Alfredu Jaunšanu, ja? Kurš, protams, bija ļoti bagāts spektrs. Viņš varēja spēlēt dramatiskās, traģiskās lomas un spēlēt komēdijas tā, ka cilvēki krit no krēsliem nos. Bet vienalga, nu, viņā bija tāda īpnība. Tomēr bija kaut kas, ko viņš nevarēja spēlēt. Viņš pats pārdzīvoja to Donā Karlosā, ka viņam bija jāspēlē, kad viņš to ritīgi nevarēja dabūt. Tā kā tas ir pilnīgi pareizi, ka ja aktieri ļoti ierobežo vienā amplua, nu tad nav labi. Tad viņš noštampojās un, kā saka, aiziet pa to, ka ir jājūt. Bet ir jājūt arī to, lai, kā saka, primitīvi, lai aktieri neiegāst. Jo kādreiz ir arī gadījumi, ka tu iedod aktierim tādiem dotumiem tādu lomu, nu, viņš var darīt, ko grib no biksēm līdz laukā un būt tālu un viss kaut kas, bet tā publika viņu tajā lomā nepieņems. Tā kā nav arī tik viennozīmīgi, ka, teiksim, šausmīgāk, ka nu tik saliek par tiem amplo. Tā, nu, situācija jau pat teātra dzīviņu kaut kā aizkārto, bet tas gan taisnība, ka tādu zīmogu uzlikt, tā kā tur bija uzlikts intriganti, un nesapņo pa citām lomām, tu esi intriganti. Kā intrigantā mēs jau zinām, ja? Tas ir briesmīgi. Ne, tas no rakstiem ņemts, tā tas tieši... Jā, tāpēc es saku, ka tas ir diezgan trāk. Jā, interesanti, ka tā
Jā, nekas. Nekas. Nē, nu, bet tu jau ar visu, ko esi spēlējis. Es esmu spēlējis visu, ko sākot no Hamleta un beidzot vai Dieviņa visu kaut ko visādiem fruktiem. Gan to, gan visu. Jā, un ir tikai Anģis pazudis šajā dēlā jaunībā spēlē arī un visu kaut ko, kaut vai Dieviņa. Es nopaļojot arī mūsu diskusiju, es varu pateikt, ka īstenībā tas ir arī dziļi individuāls, nevar spriest par saviem kolēģiem, bet mans process režijā ar vienu ir atklājumi pilns, un tad, kad es stājos Kultūras akadēmijā, un tad, kad mūs visus biedē par šīs profesijas ēnas pusēm, es tam neticēju, tagad es ar to visu sastopos un eju cauri, bet tas ir tikai tas, ja tev ir šī te iekšēji tiešām vaiprātīga nepieciešamība tur būt un priekš sevis kaut ko visu laiku atklāt un risināt ļoti, ļoti personiski, tad tu arī vari, kā teikt, arī kādu reizi piedzīvot kādu zaudējumu iekšēji vai nespējas vai sagurumu brīdi, bet tu zini, kāpēc tu to dari, un tad tu atkal un atkal, bet tā ir tā tava personiskā pieredze, kurai tu vienīgajai tici un uzticies, tu netici tikai tā to saka no māsu, to tici tikai, ka tu pats esi, un tad visā laikā ir jautājums, vai tā, tas grūtums ir tik grūts, lai tu no tā atteiktos, vai tas grūtums tomēr ir pārvarams, un tas ir tikai tavs personības un profesionālā brieduma jautājums, un tas ir tas process, kādā es esmu šobrīd, un kurā es vēl kādu brīdi gribu būt. Interesanti. Edmund? Es galvā atgriezīšos pie tie Roda Zebelinga, no kāda viedokļa, no tā, ka pat tiešām, ja tā, nu, kā tā saka, tā met tādu skatu no tiem laikiem, par kuriem mēs šodien runājam, un man liekas, ka tas ir pateicības vērts darbs, ka pētīt un runāt par to laiku, par saknēm, bet tā skatoties, es domāju, ka režija kā profesija ir ārkārtīgi attīstījusies. Man liekas, ka tur nav pat salīdzinājumi, jo es domāju, tās pirmās režijas, kas tur bija, tā bija cilvēka izkārtošanas skatuves, tā bija kā Roda Mebelingam vēl, kā saka, es te spēlētu, tā es tev parādīšu, un ja tu man tā neizdarīsi, dabūs pa galvu, bet režija kā profesija, viņa ir ārkārtīgi, man šķiet, šodien modernajā teātrī ārkārtīgi ietilpīga. Sākot, tur ir gan filozofija, gan estētika, gan nu, viss, ļoti daudz kas. Un viņa, ja tajā laikā viņa tomēr tā nedominēja, teiksim tā, taču, nu, mēs it kā runājam tāds termins režijas teātris, vai ne? Bet viņš ir ļoti izteikts. Tur ir tikai, kā saka, jāuzmanās tas balans, lai režija nedominē, un, kā saka, lai aktieri nekļūst par marionetēm, tad nav labi, tad var ciest, kā saka, aktieru māksla. Bet režija šodien ietver sevi ļoti, ļoti daudz elementus viņa, un līdz ar to tādā salīdzinošā nozīmē, domājot par tiem pirmajiem, par tiem, ko mēs šodien te pieminējam, ka ir ļoti jauki domāt par viņiem no tāda viedokļa, ka tie bija tie pirmie iedīgļi, kur vēl nebija ne īsti metodes, ne, tur bija kaut kāda pieredze, nu varbūt Roda Mebelingam kāda priekšstats no Vācu teātra, un kaut kas bija tāds, kaut kāda skola varbūt arī viņam bija, bet katrā ziņā, ka tie, nu, salīdzinājumi te nav. Režija ir abrīnojumā kārtā, viņi ir attīstījusies ļoti, ļoti, ļoti. Un viņai ir milzīgs iespējas uz šodienas teātri. Un tāpēc man liekas, ka tur arī tā režisora atbildība ir ārkārtīgi liela. Tā ir viņa. Es domāju, toreiz tā režisora atbildība bija, kā saka, sastēlēt visu to kopā, lai tas jā. Neapstājās un lai rit, nu, došiņ tāds. Un viņu glābiņš noteikti, nu, daļēji Laura, tu man piekritīs, ka mums glābiņš jau arī, ne glābiņš, nu, citā vārdā to teikt, bija labi aktīvi. Jā, protams. Tāpēc arī viņi meklē, un tāpēc arī es domāju, ka tur varēja, ja nebūtu Dacu Akmentiņu, nebūtu vēl tie un tie aktieri, kas varēja to vienalga, kā tas bija tajā brīdī, kas veda to publikais sevis, kas viņos radītās emocijas, ka viņi skatījās un dzīvoja līdz tam, ja? Tad tā režija varēja būt vai nebūt, vai ne? Viņi tomēr nebija tik dominējuši, tik svarīgi. Jā. Turpināt un darīt. Nu jā, nu jā. Edmund, protams, jā. Tie jā, tu jā, pašu jā. Vēlas. Protams, jā. Neatkāpties un darīt. Paldies. Man jāsaka liels paldies par šodienas tikšanos režisorei Laurai Grozai Ķiberei, redaktorei Aldei Briedei, teātra zinātniekam, akadēmiķim Viktoram Hausmanim, režisoram Edmundam Freibergam par šo jauko tikšanos, un es domāju, ka gatavojoties gan valsts jubilēja, gan teātra Latviešu profesionālā teātra 150 gadēji, mans rosinājums ir tas, ko Edmunds arī teica,
ja iznāk laika, aiziet uz bibliotekām, parakties arhīvos, varbūt iekšā tur vēl daudz, daudz, daudz interesanti. Paldies jums, lai veicas! Paldies! Atbalsta Borisa un Ināras Tetereva fonds.